Sakiet lūdzu, ko jums nozīmē 11. un 18. novembris? Nu, man jau tā kā viens otrā pāriet šie datumi. Nu, tur ir tā grūti nodalīt. Un man šķiet, ka taisni ir labi, ka tas ir rudenī, ka tas ir novembris. Ka, nu, rudens vispār ir tās pārdomu laiks, nu, tad rudens ir kaut kas kopsavilkums. Viss ir tiek vākts, novākts. Kaut kas jau ir aizsākts atkal nākamajam gadam. Ka mums ir tā liktenīgi skaisti ar mums ir noticis ar Latviju, ka tas ir rudenī. Un veļu laiks, jau tā kā izsenis, tad ir arī kristīgās baznīcas iedivinātās, tāda dvēseļu, tāda, nu tad ir šīs dvēseļu lietas, tad ir dvēseļu putenis, tad ir būtībā no šīs rudens miglas iznirusī valsts neatkarības ideja un tās pasludināšana. Tad ir tās svecīšu jūra, un katram ir savas svecītes, katrs arī vēl var pievienot savas svecītes par saviem aizgājušajiem. Un visas tās miglas un tas drēgnums, kas liekas saspiesties ciešāk dzīvajiem, kaut kāds sajust to otru cilvēku siltumu, tas atkal ir tāda skaista lieta, kas mūs stiprina un liek nākt kopā, jo parādās tie gaismas punkti, kaut kādas svecīšu saliņas, kaut kādi tādi, un visi un ugunskuri, un cilvēki nāk pie tā, nāk sildīties. Un tas ir tas paradoks, ļoti nepatīkamā, netīkamā, dubļainā, lietainā, miglainā laikā mēs nākam kopā, tā saņemt, nu tā kā tādu spēku, apstiprinājumu, siltumu, tas ir skaisti. Un kāda ir mūsu Latvija? Nu, tad Latvija ir, novembrī Latvija, man liekas, ir patiesa. Tiek nomests nost viss tāds uzspēlētais. Nu, tā kā koki, viņi ir kaili, viņi ir tādi, kādi viņi ir. Viņi nometnos to lieko, tas liekais kaut kur paliek, nokrīt, jā, uz zemē, satrūt. Un tad ir labi redzams arī, man liekas, ka tad vajadzētu kļūt labi redzamam, kas ir kurš, kāds ir kurš. Tā kā tie koku vainīgi, kad jā, tad ir tas mūsu, gan tas mūsu greizums parādās, gan tas mūsu interesantais zaru savījums, un viss tās, kāds kuram ir tas vainags, izplestie tie plašie, tad ir tie vertikālie, tad vislabāk rudenī redzams tas mūžīgais zaļums, ko parāda mūsu skuju koki, ko parāda ziemāju lauki. Tas zaļums, tas pamats, kas ir nākamajam atkal. Nu skaists rudens ir būtībā. Mēs kaut kā tad vairs, tad cilvēki sāka, tad viņi uz cepuris, viņi liek šāles, kur ir šie latviskie raksti, kur ir visi šie ornamenti. Un mēs, man liekas, tad kļūstam tādi patiesi. Tad arī ir redzams, cik ir to, kuriem interesē šī kopība, kuri tad kaut kur dodas, kuriem ir tās svecītes logos. Tādi, mēs tādi patiesāk, īstāki kļūstam, jo tā ikdiena liek, nu, maskas valkāt liek. Un katram jau, nu, kāds jau mēs kaut ko velkam, apliekam apkārt, lai mēs neesam, lai mūs tik viegli neievaino. Bet novembrī 18. un 19. šie datumi jau vieni tie, kas mūs tie sargājošie datumi ir. Jūsu novēlējums mūsu tautē? Nu, mūžīgais zaļums. Mūžs zaļais. Es saku ziemāju, pie ziemājiem turēties. Pie egliem, pridēm, pie ziemājiem.
ziemā ir būtībā mūs māca pārziemot un pavasari, sākt pavasari, nu tas ir, tas ziemā ir kaut kāds Latvijas simbols, man šķiet tā, ziemā ir lauki. Un tautai arī būtībā ir tāds ziemā ir lauks. Protams, ka nav zināms, kā pārziemos, nav jau zināms, cik pavasarī. Bet pavasarī ir tā, ka nokūs sniegs izskatās, nē, nu te nekā vairs nebūs. Viss ir palēks. Cauri. Tu zem sniega ir. Un tagad, un pēc tam skatāmies, paiet kādas dienas, nedēļas, paiet, mēs skatāmies, o. Bet ziemā ir lauks ir dzīves. Es domāju, ka mums ir ziemā ir daba. Nu, tā, gribētos pie tā turēties, pie tā palikt, jo ir tik daudz tādu faktoru un tādu, kas tā kā visu laiku grib teikt, ka mēs neesam, mēs esam. Nu, esmu, biju, esmu un būšu. Saules mūžu Latvijā. Jā, es esmu redzējis, reizēm domājis par šo novēlējumu. Es... Īsti saules mūža nav vēl nevienai tautai bijis un nevienai valstī, man šķiet. Varbūt mēs mērķējam parāk augstu, bet labāk ir mērķēt augstu, augstāk nekā zem. Tā kā paliekam pie tā. Sirds nobērsta kā galda sudraps, un kādai plūsmai dvēsli beidzot ļaujas. Lai strauji man iesto citām dvēslēm tuvāk, lai pleci saskaras un roka roku meklē, un vakars izrādās par rītu gudrāks. Vien tad, kad ir uz kraujas malas nonākts, viss top tik dziļš un vairs nevēsts no seklā, un sirds, kā smiltīs, nobērsts galda sudraps.